saka, nu, ierāmēt. Ja? Tikai tu pasaki viņam kā par to, un tad tā kā saka nobeidz, un tad tā filma par to ir, un tad ir kā, tad tas arī būtu viss. Ja? Nu, ir par daudz ko. Bet ja pieņem, ka filmas liktenis turpinās un tā turpina attīstīties arī pēc tam, kad ir gatava, jā, atkarībā no tā, kā viņi skatās. Jā. Es iedomājos no filmas par Dilli Dalli un Perpendikulu. Mm-hmm. Šodien, šodien ir par kaut ko citu nekā bija toreiz? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka toreiz bija varbūt tas tāds politiskais aspekts, jā, tomēr tāds. Taču tā personības apsiešana viņiem bija mūžīga. Bet personība vienmēr jācīnās ir pret sevi faktiski ņemot, jā. Jo viņš jau vienlaicīgi pats sev apspiež. Tādā ziņā, jā, tas bija Dalī vienlaicīgi, ir arī Perpendikuls. Bet tāds politiskais zemteksts toreiz tika nolasīts? Es domāju, ka es gribēju tās nolasīt. Jo interesanti bija tā, ka tu tāda roka ir parādās ar roku, un tad viņa tās austīts iedzen iekšā kumciņā. Un galvenais redaktors atbrauc no festivāla no Vidus Āzijas, kaut kur viņš tur bija nācījos priecīt, kurā pilsētā. Un viņš saka, kā jūs man apmānījāt? Es skatos, un man sēž blakus redaktors, un viņš saka, kā jūs tur roku dabūjāt cauri? Un es nemaz nenudzēju tur nekādu roku. Ja? Tad mūsu redaktors bija, nu, teiksim, bijis tik, nu, kā saka, labvēlīgs vai kā, un tādu roku nav pamanījis. Bet tur pretī cits redaktors redz, ka to roka parādās, jā, un viņš domā, kā viņa dabūja to roku cauri, nelika izgriezt viņai. Tā kā, es domāju, tas tā, kas dzīvoja tajos priekšstatos par to aizliegumu un par rokām, un maskavas rokām, vēl visā citādāks, es domāju, ka viņa pamanīja to diezgan. Bet es vienmēr esmu centusies nenorūgt, nu, tiksim, nesasaurināt filmas uzdevumu tikai politiski. Jo tas atkal tas pats kā ar to ego, jā, viņš kļūst šaurs un neinteresants, viņš kļūst pārāk tieši, jā. Jo tēlam, tādam ir tīpaši animācijas tēlam, viņam jābūt ļoti vispārnātam, jā. Viņa pirmkārt ilgi uzņem to filmu, sen politiskā situācija, bet visai izmainīties par to laiku. Arī cilvēkiem, kas zīmē tos darbs, viņi tik ilgi zīmē, viņam jābūt kaut kā tā ideja pietiekami saistošai. Lai viņam nekļūtu nomācoši zīmēt tos tēlus. Es par to tā domāju. Es domāju, ka cilvēki, kas zīmē tādus riebīgus un ļaunus tēlus, ka viņiem jābūt labai veselībai ļoti. Jā, ka viņiem vienkārši pašiem ir tik labi, ka viņi ir ar mieru kaut ko riebīgi pazīmēt. Jā. Mūsu studijā arī bija cenzūra. Un, teiksim, es personīgi viņu neizjūtu, bet ānses. Bērsiņš, jā, viņš ir, viņam neļauj vienu filmu uzņemt. Ļūdēm filmu par ārkārtīgi nevainīgu saturu arī neļauj, jā, tad mums atrāk tur kaut kāds piemērs. Nu, es nedaudz esmu saskārusies ar to, tu teiksim, par to ciziņu jūs pieminējāt, tad mums suni funī neļauj desu zīmēt. Funī laikā bija beigusies desu veikalos. Neļauj desu, jā, kad tagad uzpirks par desu. Nē. Un kas tad to izdomā? Nu, vietējie redaktori, vai ne? Nu, tā desmi vrēmi. Es saku, nu, tad kaut ko jūs iedomājaties, tad domās, ka mums tik kaudi vien palikuši. Kaut ar nevrēmi. Nu, tad beidzot, tas Vitals Kucins mākslinieks, viņš uzzīmēja to cīsiņu mīklā. Nu, tad to varēja, nu, smieklīgi, vai ne? Nu, es domāju, ka tas viss bija diezgan smieklīgi, bet bija dažas tādas tendences, un redziet, tāpat kā šodien cilvēki grib strādāt, un šodien varbūt viņi grib uzņemt filmu, ar kuru viņi varētu nopelnīt naudu. Tad toreiz cilvēki, tomēr mākslinieki, meklēja, kā dabūt to filmu, kādā ailītē rakstīt, kā rakstīt to scenāriju, un kā tam saskaņot to scenārijā tiem partiju lēmumiem, ja, ko tur pateica, ka tas baidzies. Ja. Bija tāda partijā, bija tāds viziens, ka bērns vajag, ka vajag bērnu mākslu veicināt. Tas man nāca pa labi. Ja. Es varēju atsaukties to, ka vajag filmas uzdien bērniem un
teiksim, spiest uz to, ka redziet partija arī saka, ka vajag bērniem un tad, nu, tā kaut kā. Un tāpat bija tās pretkartējums. Tas jau bija augšā atzīmēts kā ļoti vajadzīgs. It īpaši kritizēt ir ietrums. Un kā? Un tu, ja tev tāds scenārijs, tu zēsi tev zaļā iela. Tu dabūni to vienību. Toreiz nevajadzēja naudu, toreiz dabūni to vienību. Kas jau garantēja tev vispārējo, kas tur vajadzīgs tev filmē un izņemt. Tā kā tas, nu, tā principā jau tas viss paliek tāpat kā pie vienas varas, tā pie citām varām. Tas ir atkarīgs no cilvēka paša uzstādījuma, ko viņš īsti grib, kādi ir viņa mērķi un cik viņš pats sev atļauj iet uz kompromisiem. Cik viņš ir gatavs par to novirzīties no savu galvenā ceļa un pa sanceļu, teiksim, bet viņš zina, ka tad viņš uzņems filmu un tad arī viņa galvenajām ceļām būs, teiksim, paplašinājums kaut kāds vēlāk varbūt. Tā es domāju, ka tas bija. Un tā, ka tāds, ka būtiski cenzūra būtu ietekmējusi, es domāju, ne. Nekādā veidā cenzūra. Vienīgi, ziniet, bija tā, tā vispār tā pati, pats uzstādījums, ka tu nevari darīt visu, ko tu gribi, tas jau tev bija kā pamatam. Pēkšņi, ka sakārt brīvvalsts, ja, es atceros, man varbūt aizgāja kādi, es pat domāju, ka gadu desmit. Pirms es no tā atbrīvojos, bet es tiešām to sajūtu, jā, un es sajūtu, jā, bet to jau nevaru, jā, teiksim, tāds iekšēt, jā, tāds notiek tāda. Tas varētu teikt, ka tā, tas iespējas, tas cenzūras iespējas bija smagāks un smalkāks un, teiksim, tāds vispārīgāks. Viņš tev tik tālu, tā tev, nu, nospiež, ka tev nerodas vēlēšanās pret viņu iestāties. Vienkārši tu pieņem to, kā, nu, tā ir, ja, dzīve tā ir, ja, ūdens ir slapš un smilts ir savs, un tas tā ir, un tu nekas nemainīsies, ja. Un, jā, es par to neesmu arī daudz runājis, bet es atceros to procesu. Viņš bija diezgan garš un diezgan arī tāds komplicēts. Tas nebija vienkārši. Ja? Tagad es varētu teikt, ka es esmu atbrīvojusies no tie. Un tāpēc es varu teikt, ka man tā cenzūra neko nav slikt darījusi. Ja? Tāpēc, ka es tagad jūtos garīgi brīvi, bet toreiz es tā nejūtos. Un arī es droši vien, bet varbūt es par to nezināju. Tas tā arī varētu būt. Ka es to nemaz nezināju, jo es par to nerunāju un vispār tu faktiski pats bija nolicis sev tas robežu atzīmes, līdz kurām tu ej, un ko tu dari, un ko tu nedari. Nepavēlēt arī pa tām, es priecājos pa tām bērnu filmām, es arī Ansi mēģināju, ieskaidrus, ja tu tā esi pasakas, es saku, tu tev neviens neaiztiks, ja? Un pasakās tu varēsi visu, ko tu gribi, pasakās varēsi visu izteikt, ja? Un tad nevajadzēs melot, ja? Tad nevajadzēs liekulot, nevajadzēs izlikties. Tātad tomēr tāda problēma kā tāda vispār pastāvēja, ja, ka vispār ir cenzūra un ka vispār tev var kaut ko ļaut un kaut ko neļaut. Ja. Un ka tev vienmēr vajadz izlikties. Ja. Mums tas pats redaktors par to roku, ka teicu, viņš, es atceros par to perpendiku, un viņš ļoti satraucies, viņam likās, ka sarkans viņš ir. Ja, sarkana krāsā. Un es viņam personāties, es teicu, nē, nu, ko jūs paskatāties, piedru banku, viņš atšķiet lidulā vai ne? Kad ir man nebūt sākās, vai ne? Bet, redz, dažiem cilvēkiem arī šo tu iestrāstīt. Ja? Ja mēs paskatāmies no vispārības viedokļa, kā tā nozīme, jā, tur, no šiem maziem nieciņiem, kas tevi traucēši, tie netraucēja, bet kaut kur būtībā pašā saknē, es domāju, ka tie režīmi atstāja ļoti dzīvi vispār. Un tad, kad viņi, kad cilvēks kļūst brīvs, viņš nemāk tajā brīvībā orientēties. Viņš tūlīt pat meklē nākošo kungu, un kas viņam atkal varētu viņu ierobežot. Jā. Jo brīvam cilvēkam būtu ļoti... Kas ir grūtāk? Gudrība vajadzīga. Nu, viņam vajadzīja visā laikā. Jā. Jā, grūtāk, protams, jo redziet, tev neviens nesaka, līdz kurai vietai tu griet. Tā, tev viss ir uzrakstīts. Šis, nu, tas GPS. Jā,
tur viss pateicis, es nelietoju speciāli, lai smadzenes nedotrunāt, lai man būtu pašai jādomā, kā tikt mājās vai kā es braukšu tur un tur. Es ilgi domāju, pa kur ceļu es braukšu, kā es braukšu, kur, jā, bet tā GPS jau visu pasaka tev priekšā, tev nav jādomā, visi pēc patīs lēmumiem. Jā. Un tad jau bija arī tāds gudrs veids, ka to Kuļiņins teica ja, par to un to. Un tad tu pati scenārijām priekšā bija tā preambula, kur bija rakstīts, ka tāds un tāds kongress to un to nolēms. Ļeņins man to šo jautājumu teica to un to, un māks to un to. Un tad pamēģina iebilst, ka tas darbs nedarbs. Šo to mēs, protams, izmantojām. Jā, nu, teiksim, Zaķīs pirtiņai, piemēram, man var vajadzēja pateikt, par ko ir filma, tad es jau varu izskaidrot. Kaut rejos teica, ka par mazgāšanos. Jā, nu, bet ir ar ko mazgāšanos. Un viņai filmai pat iedod tādu zemāku kategoriju, atceros, ka beidzās, jo nav sabiedriski nozīmīga tēma. Jā, nu, mazgāšanos tādā ģimenes lieta, jā, tāda, nu, bet Plūtons nebija tas autors, kur, nu, kurš gāja pa priekšu visiem, jā, un Plūtons vispār bija tāds, nu, nu, jā, nu šeit, nu labi, nu viņš tur neko nav rāksīt pa mazgāšanos kaut ko vienkārši, nu vārta šito taisīt, vai ne, tas nekas, ka Plūdons, jā, nu tā tur, jā, tādiem niekiem, protams, nācās nodarboties, ir ļoti grūti, cilvēku šodien ļoti grūti ierosināt uz to neparastumu, ko jūs sakiet, jā. Kā animācijāk iztiet ārā. Un tas nozīmētu ne tik daudz, ka to ķermeniski atbrīvoties, bet garīgi atbrīvoties. Ja? Garīgi iziet ārpus ierastās telpas, kļūst ir vien grūtāk. Kļūst ir vien grūtāk cilvēks ierosināt uz šo lietu. Viņi kaut kā mēģina, es nezinu, kas tur ir pa lietu un kāpēc tas tā notiek, bet viņi kaut kā mēģina pieķerties realismam tieši. Reālām lietām, ja? Kad padomu laikā bija, nu, teiksim, it kā mums neļāva, ja, vairāk teica, nu, reālo dzīvi, tad mēs tā kā rāvāmies ārā un meklējām citās dimensijās kaut kādas nebūt. Nu, mēģinājām tās dimensijas paplašināt. Šodien kaut kādā veidā cilvēki nu, ir mierā ar to šādo loku, kurā viņi dzīvo, un viņi nesaista citas pasaules un citas dimensijas. Es domāju par to, ka ir daļa, ka ir kaut kādi tādi procesi, kas sašaurina cilvēka garīgo pasauli. Kaut kādi procesi. Tur pretī, protams, ir arī pretēlies, kad tu gribi tomēr iet tālākais, nu, aiz horizontu, jā, kad tu vēlies iet aiz horizontu, un ka tev tas ir būtiski nepieciešama, ka tev tā kā gaisa pietrūkst, ka tev nav tas ceļš, ja tu nedomā, kā tālāk iet, jā, ka tu apmienies tikai ar to, kas tev ir, tas ir briesmīgi vispār. Jā, un es domāju, ka arī šī puse ir vienlaicīgi attīstās ļoti augstos līmenos varbūt. Taču tur jābaidās uz vairāk, ka tu uzreiz sāk pielietot ikdienai. Ja teiksim, īpašas garīgas zināšanas, kas varbūt nav domāts trauku mazgāšanai. Viņi uzreiz trauku mazgāšanai. Ja teiksim, meditāciju, es mazgāju trauku, tā kotleču un es meditēju. Nevis, ka tu pacelies uz to dimensiju, bet tu to dimensiju savā ikdienā. Ja? Es saprotu, maši, ja es varu meditēt, man tur nav nekas lietas un ne tādā ziņā. Es domāju, ka tā procesa netiek. Nu, es jau nepritojos tomēr. Es domāju, ka tā ir bērnu priekšrocība un ka bērniem arī būtu jātājas animācijas filmas. Es pilnīgi esmu pārliecināta par to, jo redzēt pieaugušiem filmas, animācijas filmas pieaugušiem būtu tiem dažiem izmeklētajiem, kuri dzīvo citās dimensijās. Ja? Jo viņiem taisīt uztaisīt filmas pieaugušiem, uztaisīt animāciju, praktiski dzīves kinotūra daudz labāk izdarīt, jā, nekā uztaisīt filmus pieaugušiem, jā. Tur ir, jo viņi tad tās pieaugušo filmus, viņam jābūt īpaši gudrām, jā, nu, lai uzzīmētu, jā, to visu, tiksim, filozofiskām, jā, tām filmām.
Man tāds ļoti patīk, ja? Bet es zinu, ka maz tādi cilvēki būtu, kas iet mākslinieki, jā, mākslinieki. Tas būtu films tā kā mākslinieki, ja? Films tā kā intelektuāļi, ja? Tas films pieaugušiem, kas ir. Tās nebūtu plaša mēroga films, ja? Tāds pieaugušiem, kas būtu. Un tikai uz to likt, es domāju, būtu nepareizi, vecāk aizīt. Bet bērni skatās, viņi redz to pasauli kaut kā savādāk, un viņi skatās tās films. Bet vienkārši viņus būtu jātaisa gudras films tiem bērniem. Nevajadzētu taisīt viņas muļķīgas, ja, un tāds piezemēt, tāds piezemētas, ja. Protams, humorfilmas varētu taisīt pieaugušiem, ja kā nu būtu tāds talants, būtu tas ļoti rads talants, ja, kas varētu taisīt filmas pieaugušiem, kur būtu humors liels, ja. Bet, ziniet, man vispār rieks tā, ka šis žandrs ir tā, ka bērnu grāmatas, ja, bērnu grāmatas skatās pieaugušie arī. Un pat ļoti labprāt, ja, tur zinājums, ja viņi gudri. Un man liekas, ka animācija un vispār bērnu mākslu, tādā, ja mēs runājam nopietnā dziļā nozīmē, būtu pieejama visiem, viņi pat varbūt, es pat viņu sauktu, ziniet, tādu bērnu mākslu pieaugušiem. Ja? Arī tas films, bērnu films pieaugušiem. Ja? Pielgušiem noteikti tās skatītos, ļoti prāt atcerētos savu bērnību, domā to, un savam bērnam varētu šito parādīt. Tās tur labi izskatās, un tās tur labi, un viņš skatītos tās filmas kā bērnu filmas. Bet vien pati. Lai gan man tagad skatoties uz bērniem, liekas, ka viņi jau piedzimst gudri. Kaut kā viņi ļoti, ļoti interesanti vērtē, un varbūt viņiem nojauks tās robežas. Nedalīs vairs pieaugušos un bērnos, un sievietēs un vīriešos un vēl tur visādām orientācijām visko, jo cilvēks, pirmkārt, ir cilvēks pats par sevi, un tikai tad nāk visi te dalījumi un tādi, jo nu, kā tu ir dzimums var noteikt, kā tu tur uzņems mākslu, un kā tu domās, ja tu tad domās, ka sievieti, tu domās, ka vīriets, nu tas ir diezgan stūri, ne, tas atdalītos. Lielajā kino tur ir pusauči, ir gan trīs vai galvenais vecums. Tie galvenie skatītāji iet, un tur viņi skatās visu to pasauli, kas ir, un tad viņi vēlāk aprecās, un viņi ir bērni, un neiet nekur vairs, un klausot dzīves vieglā valodā, un ir apmierināti ar dzīvi, un viss tas tur tā. Un tad mums ir arī tā bijis, kad es it kā sāku taisīt vienu vecumu bērniem, ja, tur, teiksim, rīcinieki, ja neparasti rīcinieki, es biju domājis, ka būs vecākiem. Bērniem izrādījās pavisiem maziņiem, un ka viņiem ļoti patīk tiem maziem, un ka viņi identificējas sevi ar to justiņu, un viss, viņi, tā filma izrādījās, ka mēs esam iedomīgāki par sevi, un domājam, ka mūsu tās domas jau to maziem nesapratīs, izrādās tikai maziem saprot, un tālāk tu viņu nemaz neaizvilts. Tāpat es nezinu, kā būs ar šo filmu. Kad sāku viņu taisīt, es pilnīgi izslēdzu auditoriju, kam viņi domāt, kā tas pilnīgi visu izslēdzu, jo ja es gribēju taisīt ar brīvi to filmu brīvā stilā, nu cik iespējams, ja? Un tā, lai man pašai darētu tādu filmu, ja? Un tas bija vienīgais kriterijs, uz ko skatījos. Un tagad, kad filmi jau tuvojās nobeigumam, es ceru, ka viņi derēs bērniem, nu vismaz bērniem, jā, teiksim, ceru, ka bērns skatīsies, jā, lai gan tur jūs esam cenšies ielikt visu, ko es zinu, un cik tas vispār iespējams ielikt tādā filmā, un es ceru, ka bērniem tas netraucēs, ka tas būs tādā formā, ka viņiem ne tikai netraucēs, ka viņi varbūt pat saprot.